Kurzemē visaktīvāk iedzīvotāji balsojuši Kuldīgas novadā 42,22%. Virš 40% aktivitāte bijusi vēl tikai Talsu novadā. Kuldīgas novada vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja Ines Ozola skaidro, ka šai dienā bija daudz kāzu, un pēc laulību ceremonijas visi devušies uz vēlēšanu iecirkņiem. Kuldīgā notika arī dažādi no visas Latvijas plaši apmeklēti pasākumi, kuru dalībnieki bija izvēlējušies nobalsot te. Viena no viņiem, Jeļena Ramuse, ir no Ragciema. Viņa uzsver, ka Eiropas parlamentāriešiem vairāk būtu jāstāsta par savu padarīto. Iespējams, ja ziņās varbūt to vairāk arī rādītu, ko tieši dara, kādi lēmumi tiek pieņemti, par ko vispār tiek spriests, un vai mēs kaut kādā mērā piedalāmies balsošanā, vai mēs to ietekmējam. To mūsu balsi, mūsu pozīciju, nu, vairāk dzird kaut kādos pašu lauksaimniekus, kaut kādas mazāk aizsargātas sociālās grupas, nu, kaut ko tādu. Ja paskatās uz iepriekšējo sasaukumu, jā, Ukrainas jautājumā mūs dzirdēja vairāk, vai citos jautājumos, nu tā. Tā nav, ka viņi tur pavēlc sēž. Jā, lai tik cīnās pa mums, un lai pati Latvija cīnās, ir sevišķi pa senioriem. Neviens vienu uzrunātajiem vēlētājiem atzina, ka Eiropas līmenī vairāk ir jādomā par ekonomikas attīstību un lauksaimniecību. Viņiem vairāk Latviju vajadzētu aizstāvēt. Gan pa zaļo kursu vairāk cīnīties, jā. Es domāju, ka Latvijas zemniekiem tas nav pieņemams. Palielina kaut kādas finansējums, teiksim, Eiropas, kas ir, nu, vairāk tā kā iecīnās par to. Jo, ja tev kaut kāds startkapitāls tur nav, tu sākumā aplauzes spārnes un to arī beidzās. Ekonomika ir pirmais, lai, piemēram, investīcijas nāk iekšā vairāk. Un, ja nāks investīcijas, tad arī vispārējais būs. Es vēlētos, lai Latvija pielīdzinātos varbūt tās tam Eiropas kaut kādam standartam, kur mēs vēl varbūt tās nedaudz iekavējam, kur mēs varētu iet un attīstīties vairāk. Kuldīgā vēlējās nobalsot arī vairāk turisti no citām Eiropas Savienības dalībvalstīm, bet nenokārtotu formalitāšu dēļ to nevarēja izdarīt. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.